Kā jau tas tika pieteikts, tad mēs no vienas puses šodien runāsim par trīsvienību, no otras puses mēs ļoti konkrēti runāsim par vienu noteiktu trīsvienības izpratni. Un tāpēc varbūt šī ir tā viena no pirmajām reizēm, kad mēs mēģināsim ieskatīties vienā konkrētā grāmatā. Ne par visu šo grāmatu mēs runāsim, varbūt par dažām šīs grāmatas atziņām, un tā ir Sintīs Puržo grāmata Svētā trīsvienība un triju princips. Un šī autore varbūt kādiem no mums ir zināma ar to, ka pavisam nesen ir iznākusi latviski viena no viņas grāmatām Patiesās gudrības Jēzus. Un tie no jums, kuri vēlas ar šo autoru vēl iepazīties tuvāk, ir tiešām aicināt šo grāmatu iegādāties un izlasīt, jo viņa ir tā vērta. Bet varbūt vispirms nedaudz par pašu teoloģi Sintī Buržo. Viņa ir episkopālās baznīcas mācītāja Amerikā, vada daudzus retrītus un konferences, un viņas galvenais darba lauks saistās ar kristīgā, kontemplatīvā garīguma atjaunošanu, un viņa ir darbojusies kopā ar tādiem, iespējams, mums zināmiem, dzirdētiem cilvēkiem kā Thomas Keatings, Viņa arī piemina tādu Bruno Benhartu kā savu skolotāju. Viņa ir iepazinusies gan ar kristīgo, gan ar sūfismu, kontemplatīvo tradīciju, un viņai ir 8 grāmatas. Šī te, par kuru mēs šodien runāsim, tā ir viņas jaunākā pēdējā grāmata. Viena tēma, kas viņu ir interesējusi, ir Marija Magdalēna. Tā ir viena grāmata, ko viņa ir rakstījusi par Marijas Magdalēnas nozīmi, kā viņa kā tās grāmatas nosākos, ir atklājot sievieti kristietības centrā. Tad vēl viņa ir grāmata par apziņas gudrības ceļš, apgūstot sirds pamošanās seno tradīciju, tad par mistisko cerību, par psalmu dziedāšanu, mīlestību stiprāk par nāvi, nu tie ir tie grāmatu nosaukumi. Viņa ir dibinājusi tādu īpašu Aspenas gudrības skolu, par to, kas ir gudrības skola, es jums nedaudz pastāstīšu, tas nav nekas tāds biedējošs, tas ir vienkārši apzīmējums vienai metodei, kas man šķiet diezgan interesanti, kādā veidā var notikt tādi semināri vai kontemplācijas dienas vai kaut kādi tādi vairāk dienu pasākumi. Viņi ir arī izveidojusi, patiesībā negluži izveidojusi, bet devusi tādu kārtīgu impulsu tādai vienai kontemplatīvai kopienai, kas tā arī saucās. Kontemplatīvā kopiena viņi ir pasniedzēja šajās abās organizācijās vai institūtos, kā mēs to saucam. Un viņas vadītā kontemplatīvā kopiena ir tāda asociācija, apvienība vai kaut kas tāds, kura tieši nodarbojās ar kristīgajā gudrības tradīcijā, kas tas ir, par to es arī nedaudz pārsvārds pateikšu, šajā tātad kristīgajā gudrības tradīcijā balstīt tās kontemplatīvās lūkšanas izplatību. Šī kopiena ar to nodarbojās, un viņa ir iepazīstina ar citā meditācijas tradīcijā. Un kas ir būt īpašo kopienu raksturo, ka viņi nodarbojās arī viņu pēt, un viņi ņem vairā šo tūkstnešu tēvu gudrības tradīciju no 3. 4. Gadsimta, nu, tas arī mums ir droši vien pazīstams, runājot par eniagramu un citām šīm tēmām. Viņa atcaucās arī uz benediktieniešu kontemplatīvo mantojumu, jā, un arī patiesībā tā ir, ka šīta kontemplatīvā kopiena, viņa ir tāds tā kā atbalsta struktūra Sintīs Buržo darbam, šī apvienība atbalsta viņas vadītos seminārus, retrītus, radošās darbnīcas, šīs gudrības skolas un tam līdzīgi. Stāsts bija tāds, ka šī kopiena tika dibināta 97. Gadā. Tie bija kādi 4 cilvēki, kas no sākuma to dibināja, un tas bija laiks, kad Amerikas kontinentā tikai sāka veidoties tā saucamā kontemplatīva atmoda. Un tad pēc gada šie 4 cilvēki par savu vektoru uzaicināja Sintī Buržo, un tas bija tas impuls, kā šī kopiena attīstījās, un tagad, es domāju, ka jūs arī varat internetā paskatīties,
kontemplatīvas sajatība, ne, kontemplatīvā kopiena. Jūs varat astīties, ko viņi piedāvā, un arī daudz dažādu resursu tur ir atrodama. Pati Buržo uzsver, ka viņa ir kontemplatīva kristiete, viņas garīgā prakse balstās uz regulāru meditāciju, klusumu lūkšanu un svēto rakstu lasīšanu, un viņa praktizē tā saucamo centrēto lūkšanu. Un arī varbūt vēl, kas viņas intereses raksturo, ir, ka viņa ir studējusi arī tāda domātāju darbus, vai teiksim, viņš nav nekāds grāmatas izdevs, bet nu, teiksim, viņa tāda viņa skolnieku tradīcijas un dažādas varbūt pieredzes karīgas, kas ir atrodamas un saistīts ar Georgu Gurdžijevu. Varbūt, ka mums tas uzvārds ir pazīstams no Eniagrammas ievadu semināriem, kur mēs viņu pieminējām. Pirms mēs ķeramies klāt pie trīsvienības, varbūt pāris vārdos tas, ko nozīmē šis kristīgās gudrības vai vienkārši gudrības jēdziens, kas ir atslēgas vārds daudzos Sintīs Buržo darbos. Tātad gudrība vai wisdom gudrības jēdziens. Arī, kad jūs lasīsiet grāmatu patiesās gudrības jēdzes, tur ar šo terminu jūs saskarsieties. Un proti, jau šajā latviski iztulkotajā grāmatā Sintī Buržo runā par Jēzu kā par gudrības skolotāju, un viņa atgādina, ka tuva austrumu ietvaros gudrības skolotājs ir cilvēks, kurš māca cilvēka esības pārveidošanos. Tātad gudrības skolotājs ir cilvēks, kurš māca kādā veidā pie katra cilvēka un līdz ar to pie sabiedrības var notikt kāds iekšējs pārmaiņas. Būt gudrības skolotājam ir garīga nodarbošanās, un par šādiem gudrības skolotājiem Buržo uzskata gan, piemēram, Salamanu un Ijab grāmatu autors un arī Jēzu. Un viņa norāda, ka gudrības skolotāja daudz vairāk nekā kaut kādas tur dievišķi noteikts likums vai kaut kādas teoloģiskas formulējums, viņu lieto dažādas kodolīgas frāzes, mīkvas, līdzības. Tas ir tas veids, kā gudrības skolotāja māca. Un tieši tāpēc, ka Jēzus mācību visvairāk var asociēt ar līdzībām, viņas prāt ir pamats uzskatīt, ka arī Jēzus ir gudrības skolotājs, kurš mācīja ne tikai savas tradīcijas ietveros, bet arī šo savu tradīciju pārspēju. Buržo to pamato tajā, ka Jēzus distancējās no sava laika tempļa teoloģijas, no tempļa hierarhijas. Viņš nesludināja, kā daudz vecās derības praviešu par draudošajām katastrofām, kas nāks, ja cilvēki nepievērsīsies Dievam, bet viņš mēģināja pievērst cilvēku sirds savam tēvam. Jēzus nebija priesteris, viņu neinteresēja Izraela politiskais liktenis, viņa tēma bija cilvēka apziņas pārveide, cilvēka apziņas attīstība, un arī visos evaņģēlijos Jēzus kā šāds gudrības skolotājs izpaužās, bet visspilgtāk tieši šajā jaunatrastajā, kā mēs jau to esam dzirdējuši, tom evaņģēlijā, kurā nav daudzi, kā mēs to zinām, ar Jēzus dzīvi saistīti, stāsti, dzīves notikumi, bet tas sastāv no 114 kodolīgiem Jēzus izteicieniem, no kuriem daļa ir arī atrodama mūsu jau zināmajos kanoniskajos evaņģēlijos, un tieši tas raksturo viņu kā gudrības skolotāju. Un Buržo apgalvo, ka šī patiesā gudrība vai Sofija Perenis atrodas visu mūsdienu lielo reliģisko mācību pamatos, un patiesībā arī varbūt ne tikai kristietība to dara, bet arī citas mūsdienu reliģiskās mācības, tomēr nodarbojās tajā, ka piedāvā kādas metodas, kur mēs kā cilvēki no vienām egocentriskām un dzīvniecisku instinktu vadītām būtnēm varam mainīties iepratī mīlestībai un līdzjūtībai no viena tiesājošu un dualistisku pasaules ieskatu, mēs varam virzīties pretī spējai pieņemt un saprast arī
to, kas ir pretrunīgs un ka mēs varam redzēt ne tikai šo pasauli melnbaltu, bet krāsaini. Un, protams, ka šī te ideja vai šī te līnija sasaucās ar, arī ar tām tēmām, par kurām tie no jums, kas atcerās pirms pāris gadiem, mēs runājām kādā draudzes nometnē par šīm te cilvēku apziņas attīstības stadijām vai pakāpēm, par ko runā grāmata Dievs 9.0. No Buržo skatu viedokļa gudrība, šī te gudrība nav kāds faktu apkopojums, kāds informācijas apmērs. Informācija mūs nepadara par gudriem. Tā nav arī kāda filozofija vai kāda teoloģija vai kāda ezotēriska ideja sakopojums. Buržo to salīdzina ar gruntsūdens straumi, kas nav tieši identificējama arī ar kādu no lielajām garīgajām tradīcijām, bet visas garīgās tradīcijas, visas lielās reliģijas, kā viņi to uzskata, viņas aug no šīs te gruntsūdens straumes, jo šī gruntsūdens straume nav ietērpjama tikai kādā no šo lielo tradīciju teoloģijām, bet tas ir kaut kas, kas arī viss šīs tradīcijas pārspēj. Gudrība, kā viņa saka, ir ceļš, kā redzēt un pazīt to, ko mēs zinām, un gudrība apraksta cilvēka apziņas augstāko pakāpi, ko Buržo saka, kristietībā to sauc par Dievu valstību. Un ne tikai viņa, bet, piemēram, arī tāds teologs Džims Merjons, kurš arī savā grāmatā Kristus prāts vai kā nonākt Kristus prātā, viņš runā par cilvēka apziņas attīstības stadijām, balstoties gan Ken Wilber, gan arī daudzu vienkārši cilvēku vecuma attīstības stadijas pētnieku darbos, un viņš runā, lūk, ka Dieva valstība ir šī, šis mērķis, šī cilvēka apziņas attīstības tā mums saprotamā augstākā pakāpa. Un tas ir arī tāda viena ļoti interesanta tēma. Tas, ko es teicu par šīm gudrības skolām, kas ir tā metoda, kā Sintī Buržo vada savus retrītus, kad es par to izlasīju, man likās tā ir tāda interesanta doma, varbūt arī, ka mēs kādreiz varam šo metodu mazliet izmantot, proti tā ir tie retrīti, kas notiek vairākas dienas, bet tikpat tā, tas notiek arī viena diena vai pāris dienas, un tur ir, kas tur ir iekšā? Tur ir ikdienas lūkšanas, tad tur ir lūkšana, tur ir meditācija, tur ir priekšlasījumi kādi, un tas viss mums ir skaidrs, un to mēs esam piedzīvojuši, un tie no jums varbūt kādi, kas ir bijuši Elijas namā, arī pazīst tāda veida, dienas iekārtojumu, kur ir lūkšanas, dievkalpojums, meditācija, kāds lekcijas. Bet tas, kas nāk te klāt jauns, ir fizisks darbs. Un var teikt tā, ka lūk arī tiksim, tas gudrības, tas tieši tas to padara par gudrības skolu, ka tur nāk klāt ne tikai kaut kāds tāds garīgās pieredzes ceļš, ne tikai kaut kas racionāls, intelektuāls, bet arī ķermenisks un tāds, tāda, kur patiesībā es kaut kādā veidā ļauju arī visam cilvēkam piedalīties, visam manam cilvēkam piedalīties šajā te retrītā. Un varbūt pats sacīsim tā, ka arī, ka mēs raugāmies uz mūsu draudzi, mēs arī varam redzēt, ka no vienas puses, kas man šķiet ļoti būtiski, varbūt ir uzsvērt, jo arī varbūt šodien pārunātās tēmas pārsniedz un iziet ārpus kādiem konvencionāliem tematiem un konvencionāliem skatījumiem uz lietām, ka arī, piemēram, mūsu draudzē var sacīt tā, ka no vienas puses tā ir pilnīgi konvencionāla draudze, kur katrs cilvēks, kurš vēlās izkopt ierastu garīgumu caur dievkalpojumiem,
kristības, iesvētības, valvības, kalpošana dažādās draudz darba nozerēs, pilnīgi tradicionāli garīga dzīve, to var visā pilnībā saņemt, un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi mums arī apzināties, ka mēs esam viena vieta, kur arī var pilnīgi konvencionāli lietas notikt. Bet, lūk, un te varbūt arī tas mazliet saiet kopā ar šo gudrības skolu, ko es teicu, ka pēdējos gados mūsu draudzē ir izveidojies tā, ka tāds nākamais stāvs, kas izauga no šīs konvencionālās un tradicionālā garīguma, kas joprojām tāds paliek un joprojām mēs to turpinām un vienmēr turpināsim. Bet pēdējos gados ir izveidojusies tā kā tāda viena, nezinu, klase vai skola, un te nav runa par to, kas ir augstāks vai zemāks, bet vienkārši tā kā vairāk un plašāk, kas ir meditācijas vakar, eniagramma, dažādi pašapziņas, piemēram, semināri, ko kolēģis Indulis Paičs vadīja, kontemplatīvie dievkalpojumi, kontemplācijas dienas un arī šīs vakara sarunas par teoloģiju, kaut kādā nozīmē ir tāds starp to parasto un arī starp šo te jauno. Un varētu sacīt tā, ka lūk, gudrība ir ne tikai prāta, bet visa cilvēka pārveidz ceļš. Un tāpēc arī mēs mūsu pārdomās par kalpošanu draudzē esam nonākuši pie atziņas, ka lūk, ir kādas arī tādas varbūt neordināras dažas kalpošanas, dažas brīvprātīgie darbi, kas tiek piedāvāt nevis tāpēc, lai mēs darītu tikai kādiem labu, bet tāpēc, vai šis darbs ietekmētu un mainītu mūsu. Un tajā brīdī, kad fizisks darbs vai kaut kalpošanas darbs kļūst par mūsu iekšējās pārveidzes ceļu, ar to mēs esam jau vienu solīti pakāpušies uz priekšu un patiesībā nonākuši jau ārpus tā konvencionālā. Buržo, nu tas tā atkābījums, vai tad mūsu draudz Buržo, protams, ko tev nerunā. Bet tas, ko, piemēram, Buržo saka, ka šis gudrības ceļš, kas ir kā grunsūdens un kas izpaužās cauri dažādām garīgām tradīcijām, arī nav, kā varētu varbūt pirmām brīdī to tā pārprast, kaut kāds tagad ceļš taipus visām reliģijām, taipus kristietībai, taipus nezinu, hinduismam, taipus budismam, bet mums ir jāsaprot, ka vai arī grunsūdens formāli nevienai akai nepiedara. Neviena aka bez grunsūdens nav iespēja. Savukārt, katra aka var izveidoties par vietu, kas ir ļoti atšķirīga no citām akām, vai arī tās dziļumos ir savā veidā līdzīgs grunsūdens kā citur. Un Meistars Ekārts, piemēram, ir teicis, ka neviena esība nevar pastāvēt bez konkrētā veida, kādā tā izpaužās. Un tāpēc arī šī gudrība var izpausties tikai noteikti ietvar robežās, un bez akas šim grunsūdenim nav nekādas liels nozīmes. Un tāpēc tad, kad par šo gudrību runā Buržo vai varbūt kādi citi viņas ceļa līdzīgi gājēji, viņi vienmēr runā par šo kristīgo gudrību. Tātad kristīgā gudrība, kristietība kā aka, caur kuru tu nonāc pie šīs mūžīgās gudrības traumas. Un tāpēc arī tad, kad Sintī Buržo runā par šo visa cilvēku iekšējo pārveidz ceļu, viņa runā arī par darbu, fizisku darbu, kas ir neatņemama daļa no cilvēka garīgās dzīves. Lūdzies un strādā. Viņas prāt galvenās atcelēks cilvēku transformācijai. Un varbūt arī mēs varēsim kādreiz piedzīvot tādu retrītu, kur mēs noklausīsimies lekcijas, kur mēs lūksim Dievu, kur būs varbūt kāda meditācija, un tad mēs visi dosimies kaut kur, nezinu, uz slimnīcu vai uz kādu pansionātu vai kaut kur, un mums būs jāveic konkrēti uzdevumi, un tad mēs nāksim atpakaļ. Labi. Tagad, kad šis garais ievads ir noslēgts, es varbūt pievērsīšos vairāk tātad trīsvienības tēmai, kā to redz Sintī Buržo. Vispirms pāris vārdos, tie no jums, protams, kas nav lasījuši šo patiesās gudrības jēzus, tur ir tā neliela nodaļa par trīsvienību, kur arī Sintī Buržo uz trīsvienību atsaucās, un viņa šajā patiesās gudrības jēzus šajā grāmatā norāda, ka trīsvienību
saprotamā veidā kristīgajā baznīcā sāk izteikt trīs Kapadoķijas kontemplatīvās gudrības skolas pārstāvi. Tie bija Basīlijs no Cezarejas, Gregors no Nises un Gregors no Nazianses. Un, lai arī konvencionāli mēs Dievu trīsvienību izprotam kā Dievs trijās personās, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, un šī trīsvienības doktrīna parasti tiek izmantota, lai ilustrētu Jēzus dievišķumu, kas gan islamā, gan judaismā ir radījis pārpratums, it kā kristietība runāt par trim diviem. Tomēr šie tā saucamie lielvie kapadoķieši aplūkoja trīsvienību nevis kā tādu, kas sastāv no trim personām, bet viņi runāja par enerģijas plūdumu starp šīm personām, un Buržo norāda, ka šis vārds hipostāsis, ko parastūko kā personas, daudz lielākā mērā kā atsevišķi individu, apraksta šo te plūdumu, esības stāvokli. Un, piemēram, bieži vien, kad iesveic mācībā vismaz kādreiz, kad cilvēkiem mēģināja kaut kā nebūtu pastāstīt, kas tā tāda trīsvienība ir, tad bieži vien izmantoja šo te līdzību, ka tas ir tā kā ūdens dažādos agregātu stāvokļos un ūdens saglabā, tā viela saglabā to pašu ķīmisko struktūru, bet viņš ir kā tvaiks, kā ledus un kā šķidrums. Un kapadoķieši uzskatīja trīsvienību, ka tas ir mīlestības plūdums. No tēva uz dēvu, no dēva uz garu, no gara uz tēvu. Un viņi aprakstīja šo mīlestības plūdumu ar vārdu kenoze, iztukšošanās. Trīsvienība, kā raksts Cintija Buržo, ir sevi iztukšojošas mīlestības tēls. Šīs trīs personas nepārtraukti atrodās riņķa dejā. Tas arī ir viens tāds tēls, par ko daudz teologu runā, mēģinot izteikt trīsvienības jēgu. Tātad šīs trīs personas virzās pa apli, kā ūdens dzirnavu kausi, nepārtraukti liedami cits citā ūdeni. Un tāpēc, ka viņi to, ja tā var teikt, dara, vispār šis aplis griežās. Vai ne? Tikai no šīs iztukšošanās no viena kausa uz otru kausu vispār notiek šī te kustība, šī cirkulācija, ko kapadoķieši nosauca par perihorēzis, kas arī nozīmē šo riņķa deju. Citiem vārdiem, Dievs savu dziļāko būtību atklāja nepārtrauktā sevis iztukšošanās ceļā. Un tāpēc lūk šī te doma, šī te ideja, viņa varbūt tikai pēdējā laikā atkal ir kļuvusi aktuāla, jo pēc daudz gadsimtu, kā Buržo raksta, abstraktām diskusijām par trīsvienību, kristīgā teoloģija atgriežās atkal atpakaļ pie domas par trīsvienību kā par saikni starp trim spēkiem, teiksim to tā. Un ir noteikti jāņem vairāk vēl viens tāds fakts, par ko arī Cintija Buržo norāda, ka mācība par trīsvienību viņu veidojās kā zināms protests pret grieķu duālo loģiku. Jo trīsvienība kā princips tas pārvar šo grieķu loģikas modelu un ietver mūsu jaunā modelī. Kā raksta Ričards Rors grāmatā Kailā tagatne, trīsvienības ideja ir pretēja grieķu domāšanai. Jo trīsvienība saka tā, ka tēvs ir tēvs, tas viss skaisti. Bet tēvs arī ir dēls. Bet patiesībā viņš ir gan tēvs, gan dēls vienlaikus. Un šīs attiecības ir svētais gars. Un tas ir pavisam kaut kas cits, nekā tas, ko mēs varbūt kādi esam mācījušies loģikas stundās, tie vienkārši loģikas principi, ka, piemēram, A ir A, un ja A ir A, tad A nevar būt B, un A nevar būt vienlaikus A un B. Tātad tie ir tādi trīs loģikas likumi, kuri izslēdz iespēju, ko mēs redzam trīsvienības principā. Un atminoties, ka
šī te formula, ko mēs kādreiz tā kā tādu teoloģisku mantru izmantojam, tēv, dēvs, svētā gara vārdā. Kā kaut kas notiek, tā mēs sakam tēv, dēvs, svētā gara vārdā. Ko tas nozīmē? Mēs bieži vien nepārāk saprotam. Mēs tikai pasakam tēv, dēvs, svētā gara vārdā, un tu liekas, ka tas jau ir kaut kas. Bet, lūk, ja mēs atvinamies, ka kristietībā, baznīcā, viss notiek tēv, dēvs, svētā gara vārdā, šī trīsvienīgā principa vārdā, tas nozīmē, ka patiesībā vienmēr un visur kristīgajai teoloģijai būtu ar ļoti lielām šaubām un aizdomām jāpieiet jebkurai dualistiskai domāšanai. Jo trīsvienības princips pasaka, šeit ir, to mēs arī runāsim, šeit ir kādi trīs spēki, kas vairs nav tikai pretstati, vai ne? Nav tikai divi, te vēl ir kaut kas trešais. Diemžēl tā realitāte ir tāda, ka tieši dualistiskā domāšana ir ļoti ilgstoši bijusi arī dominējoši kristīgās teoloģijas vēsturē, bet trīsvienības princips ir tā svētība, kas ļauj mums neuztvert mūsu dualistisko prātu, kas ir tas dabiskais prāts, normālais prāts, kā tāda augstāko mērauku. Trīsvienības princips mums saka, ir, teiksim, tu nepaliec tajā, tavu dzīve nav tāda riņķa dēja starp kaut kādiem diviem lielumiem, vai ne? Piemēram, tad, kad rīt man jāgatavojās ir bērēm, rīt man viens bērs ir, un ir tā, ka, piemēram, kad tu domā, piemēram, šie te divi lielie spēki, dzīve un nāve, vai ne? Un viss notiek starp šiem diviem spriegumiem. Nāve stāv pretī dzīvei, tad kādā brīdī dzīve stāv pretī nāvei, un tā ir tāda nebeidzama dialektika. Bet trīsvienības princips saka, ir kaut kas trešais, ir kaut kas cits, kas to visu lietu paceļ kādā pilnīgi jaunā dimensijā. Tas varbūt arī būs tas, par ko mēs šodien vēl daudz runāsim. Buržos saka, ka trīsvienība ir princips, kura uzdevums ir nevis tikai kaut ko apgalvot, tēvdēvs vai tā gar vārdā apgalvojums, bet mainīt, pārveidot, izaicināt, sagraut un uzcelt. Un, teiksim, šim trīsvienības principam ir jāļauj pārspēt un arī bieži vien sagraut to, ko Buržo saka, binārā sistēma. Tā dualiskais pasaules redzējums, divu elementu binārā sistēma. Un šo tādu, jā, mazliet tādu izaicinošu uzdevumu, kā savējo saredz arī šī teoloģija, par kur mēs runājam tajā grāmatā, svētā trīsvienība un trī princips. Jāpiezīmē, ka šai teoloģijai, protams, ir raksturīga tāda izaicinoša veids, vai ne? Piemēram, daudz viņi raksturo kā tāda, kas pārkāp robežas, vai ne? Un viņa mēģina uz konvencionālām lietām paskatīties no negaidītās puses. Tā tas ir gan šajā grāmatā patiesās gudrības Jēzus, gan arī tā ir grāmatā par Mariju Magdalēnu, un tieši tāpat arī notiek šajā grāmatā par svēto trīsvienību. Šīs grāmatas par svēto trīsvienību galvenās idejas izriet no patiesībā trim avotiem. Tas pirmais avots ir viņas pašas kontemplācijas pieredze, tas otrais avots ir kristīgās teoloģijas vēsturu, un tas trešais avots, kam varbūt mēs vismazāk pieskarsimies, ir šī te domātāja Gurdžijeva atzīmes. Pati Buržo saka, ka viņas aicinājums ir likt cilvēkiem apjaust, ka karals ir kails un palīdzēt nonākt līdz vietu patiesajai būtībai. Par ko tad raksta Sintī Buržo savā grāmatā? Viņa šo grāmatu iesāk ar vienu tādu līdzību, kas man liekas diezgan interesanti, proti par to, ka viņa stāsta, ka pēc otrā pasaules kara kaut kur Turcijas austrumos dzīvot viena ģimene, kuras vienīgais dēls ir devies strādāt uz Stambulu, un ļoti reti, kad pie vecākiem ir varējis atbraukt, un patiesībā gadiem ilgi viņš nav redzēts. Un tad viņš piepieši ir atsūtījis kaut kādu tādu tējas tasīšu palikni, kur tējas tasīts varētu. Un ļoti skaists paliknis, tāds kogriezis un tiešām brīnišķīgs, un skaistākais tējas tasīšu paliknis, kāds vien vispār mājās ir.
Un tikai neviens nevar īsti saprast, kāpēc viņš izvēlējies nu, sūtīt tādu dīvainu dāvanu, nu, kaut kāds teist asīšu paviknes, kāpēc viņš to ir darījis. Un līdz tam brīdim, kamēr kāds viesis atklāja, ka patiesībā tas nav asīšu paviknes, bet gan radio uztvērējs, ar kuru var vecāki sazināties ar savu dēlu, jebkurā laikā, kad viņi to gribētu. Un kamēr viņi to nezināja, tikmēr vienīgais veids, kā viņi, ko viņi izmantoja šo te palikni, bija uz viņa ekrāna sarindojot teist asīts. Un Buržos saka, lūk, šādā veidā mēs, kristieši, bieži vien lietojam mācību par trīsvienību. Mēs viņu izmantojam, tas ir mūsu teoloģisko, kā viņi saka, teist asīšu paliknes, ar ļoti skaistu papvātīti, tas rāda mums trīsvienīgo Dievu, kāds viņš izskatās, Jēzu visā dievišķumā, un tas viss ir ļoti labi. Taču varbūt ar to šī palikņa iespējas nebūt nav izsmelts. Un Cintī Buržo patiesībā visu savu grāmatu veltīja tam, ka viņa runā, ka lūk, mācība par trīsvienību ir patiesībā visas esības, visas realitātes modelis. Šis triju princips, par ko runā Buržo, mēģināšu jums šo principu kaut kādā veidā vienkārši pastāstīt. Ideja ir tāda. Viņa runā, ka lūk, pastāv tāds triju princips, kuras izpausme kristietībā ir visprecīzāk redzama trīsvienībā. Un šis triju princips ir visu esību caurraudošu, vai tiksim tā, pat varbūt visas esības attīstību, visu procesu caurraudošs princips, ka jebkurš process sevi ietver trīs spēkus. Un man ir es tā mēģināju to tulkot, bet nevisai precīzi varbūt tas ir izdevies, bet tā ideja ir tāda, kad ir kaut kas, kas ir, kaut kāds apgalvojums, piemēram, tā kā es teicu, dzīve, ir dzīve, mēs visi esam dzīvi, mums ir dzīve, un tad ir kaut kāda opozīcija, kaut kāds tā kā tas otrais spēks, kas stāv pretītai dzīvei, kas visu laiku mums liek novecot, kas visu laiku mums kaut ko kaut kā traucē. Ir kaut kāda opozīcija, ir šis otrais spēks, noliegums, piemēram. Bet ir arī trešais spēks, un to var nosaukt par savienošanos vai saskaņošanos vai dialogu. Taču šis trešais spēks, šī savienošanās nav vienkārši, kad pirmais un otrais nav tā, ka dzīvi un nav, mēs saliekam kopā, un tad ir kaut kas iznāk, bet tur nekas neiznāk. Tā nav tāda sintēze, bet gan dialogu, saskaņošanās vai varbūt, kad šie divi spēki satiekās, tad nāk kaut kāds trešais, kas tam visam ļauj piepeši pārvērsties kaut kādā tādā lietā, par ko nevienam iepriekš nav bijis nekāda nojausma. Tā ir tā galvenā ideja, ka tā tad ir kaut kas, kas ir, un tad tam pretī nāk kaut kas, kas to noliedz, kas to izaicina, kas to apšauba, kas tam iebilst. Un tad nāk kaut kas trešais, kas ir pilnīgi atšķirīgs no tiem pirmiem diviem, un tas rada kaut ko ceturto, Buržo runā par šo ceturto, kas ir kaut kas pilnīgi negaidīts. Nu, vai jums uzreiz būtu mazliet skaidrs, es jau esmu kaut kādos pediķo šo te triādes izmantojas, kuras ilustrācijās, piemēram vien tāda triāda varētu būt, piemēram, ir grauds. Grauds ir laba lieta, vai ne, var uzkost, nezinu, kaut ko izdarīt vēl. Bet, nu, principā, graudi jāieliek zemē. Un ne, tad ir zeme. Bet ar zemi vēl nepietiek, grauds un zeme, tas ir tikai tie divi tie spēki. Un tad ir saule un tad ir ūdens. Saule un ūdens ir tas trešais spēks, kas nav līdzīgs nec graudam, nec zemei, un no tā izaug tas ceturtais, kas pilnīgi nekādā veidā, ja mēs skatāmies uz graudu, uz zemi, uz saule, uz ūdens, mums nav nekāda ideja par to, ka no tā varētu izveidoties kaut kāds kviežs elements, piemēram. Vai arī vēl cits piemērs ir pie šī principa par krāsām.
piemēram, ir dzeltenā krāsa un tu ļoti laba krāsa. Un tas, kas ir pilnīgi, nu ne pilnīgi, bet nu katrā ziņā visnotaļ daudz atšķirīgs no dzeltenās krāsas sarkanā krāsa. Mēs sakam, tā arī ļoti laba krāsa, nekāda vainā šai krāsai. Bet kā rasties oranžai krāsai? Tas nav iespējams. Mēs nevaram salikt kopā viņas kaut kā... Kas viņas sajauc kopā? Tā ir ota. Ota ir šis trešais spēks, kas nav līdzīgs nevienai no krāsām. Viņa var būt dzeltena, zaļa vai melna, un nekā nozīme. Un no šī trešā spēka klātbūtnes rodas kaut kas pilnīgi jauns, ko nevar redzēt ne pie dzeltenās, ne pie sarkanās krāsas, oranžā krāsa. Un tas ir tas ceturtais, kas no tā rodas. Un lūk, Sintī Baržo saka, ka lūk, šāda veida trīs spēki caurauž visu esību, caurauž visu procesu, visu, kas ir. Un kas varbūt ir viena tāda interesanta lieta, pirms mēs ejam tālāk, ir, ka lūk, šī opozīcija, šis noliegums, kas vecā derībā parādās kā šī pravietiskā līnija, ir ļoti, ļoti svarīga. Noviegums, apšaubīšana, kritizēšana, protests pret kaut ko ir ļoti būtiski, jo bez šī novieguma nebūtu nekad radusies doma, ka ar dzeltono krāsu nepietiek. Tieši sarkanā krāsa ir tā, kas rada ideju, ka principā varētu būt, ka tu kaut kā tam visam ir, tas viss tā kā nesaskan kopā. Labūt, tā krāsas nav tik redzam, bet, piemēram, ja mēs raugāmies bibliskajā tradīcijā, tad mēs redzam, ka, lūk, pravietiskā līnija vecā derībā ir tāda līnija, kas nepārtraukt pārjautā to, kas visiem ir skaidrs. Visu, kas ir nemainīgi jau kopš tēviem, tā novikts nāk pravietis un viņš kritizē. Viņš saka, ko jūs te darat, kas jums te notiek, tā nav laba, kā jūs to dariet. Un tāpēc šajai pravietiskajai līnijai praviešiem, gan vecā derībā, gan arī agrīnajā baznīcā, ir bijis tāds ļoti īpašs, ja varētu atzīt, aizsargājums status, jo viņi ir tikuši uztvērti kā ļoti būtiski samats. Piemēram, apustulis Pāvils, šos te opozicionārus un praviešus un tos, kas tur visu kritizē, viņš šo te kritizējošo amatu nosauc par otru svarīgāko dāvanu aiz apustuļiem. Apustuļi un praviešu, mēs sakam. Tāpēc, ka uzdevums, kas ir ietverts visā esībā, ir spēt katram pozitīvam apgalvojumam līdzās ieraudzīt ne tikai tā pozitīvo pusi, bet arī negatīvo pusi. Un tas ir ļoti būtiski, un tas man liekas, varbūt, es tagad arī domāju tādā, ka mēs tā pārdomājam tās tēmas, kas saistās ar ciešanām, ar grūtībām, ar kaut kādiem sarežģījumiem, visām šīm tēmām, ir ļoti būtiski saprast, ka šī negatīvā elementa klātbūtne ir normāla parādība. No negatīvā nav jāizvairās, tas ir jāatklāj, par to ir jārunā, tam ir jāļauj runāt. Apustuļi kaut ko apgalvo, pravieši kritizē, šo apgalvojumu un kritiku saskaņojot, savienojot, dzimst kaut kas jauns. Tas ir lūk šis triju princips, par ko runā Sintī Baržo. Tā ir izraušanās no šīs dihotomijas, no šīs vienkāršošanas, no šīs vainu domāšanas. Un ir zīmīgi, ka šis triju princips ir pats svarīgākais kristīgās teoloģijas princips, jo mēs par to sakam, ka lūk, trīsvienība ir tā, kas raksturo kristietību. Tas ir kaut kas, tas nav kaut kāda teoloģiska papildoma vai kaut kāds pielikums, bet tas ir tas, kas caurauž. Tāpēc arī mēs sākam jebko, piemēram, dievkalpojumu vai kādu svētību, vai ko mēs sākam Tēvu, Dēvu, Svētā Gara vārdā. Un tad to pašu pasakot uzreiz jau kaut ko tas nozīmē. Pirms mēs kristam cilvēks Tēva Dēva Svētā Gara vārtā. Ne, tas nav vienkārši tāpēc, ka mums liktos, ka nevar kristīt tikai Dieva vārdā, bet tur ir iekšā viens princips, tur ir iekšā viens milzīgs process un arguments, kāpēc mēs to daram. Vēl var
teiksim, var piebilst to, ka, lūk, mēs bibliskajā tradīcijā visur mēs atrodam, ka jebkuri apgalvojumi tiek kritizēti un spēj paškritiski domāt raksturo Bībeli. Bībeli nekādā veidā nav kaut kāds cenzēts teksts. Un pravietiskā līnija šī praviešu klātbūtne arī nebaidās kaut ko sagraut un iznīcināt, un beigu beigās tas jau arī ir tas pats, ka piedzimšana kaut kam jaunam vienmēr saistās ar vecā aiziešanu, ar iziešanu no vecā. Kā ir sacījis Alberts Einšteins, ja kāda problēma ir radusies, tad viņu nevar atrisināt tajā pašā apziņas veidā, kas šo problēmu ir radījis. Tev ir vajadzīga kāda pilnīgs cits līmenis. Tev ir jābūt pakāpšanās uz pilnīgi jaunu apziņas stāvoku, kurā šī problēma nevis tiek vienkārši kaut kā, kurā nevis vienkārši baltie uzvar melnos, vai šie melnie tiek vienkārši izstumt un iznīcināt un teikt, ka viņa maz nav, un tas jums viss izliekās. Bet, lūk, tad, kad problēma tiek izmantot kā svētība, kaut kā jauna dzimšanai. Un tas man vienkārši ir ļoti būtiski, ja mēs raugāmies arī uz tādu savas dzīves ietvaru. Kādā veidā mēs varam izmantot problēmu kā svētību? Jo problēmu risina šī savienošanās, izlīdzināšanās, šī saskaņošanās enerģija, kas to jauno situāciju, kas ir radusies, mēģina saskaņot ar to lielo kontekstu. Buržau norāda, ka tā problēma ir, ka tā mūsu normālā binārā apziņa neredz šo trešo, šo saskaņošanas, šo samierināšanas, šo savienošanās spēku. Ja tā var sacīt, no dzeltenās un sarkanās krāsas skata punkta viņi nepazīst otu. Ota ir no citas dimensijas. Ota, par otā mēs neko nezinām. Mēs zinām par zaļām, melnām, citām krāsām, tas mums ir pazīstams. Bet ota ir kaut kas cits. Un tāpēc vienmēr jāatcerās, ka šis te trešais spēks, viņš pat, ja ir deguna galā, mēs bieži viņu neredzam. Mēs bieži viņu nevaram redzēt, jo vai viņu varētu redzēt, mums jau ir jāpazīst šis. Jā, mums jābūt jau, kā teikt, mazliet piedzimušiem no augšienes. Mums ir jābūt jau mazliet pakāpušamies ārpus šīs te vainu domāšanas. Nu, lūk, un vēlreiz atkārtoju, ka tā tad trīsvienība tāpēc ir stāst nevis par trim punktiem vai trim personām, bet stāst par procesu. Un šis triju likums vai triju princips runā par pārmaiņām un transformāciju, un daudz svarīgāk par to, kas ir šīs personas un kādas ir šīs personas, daudz svarīgāk par to ir tas, kas starp šīm personām notiek. Kas tas ir par procesu, kas starp viņām tiek iekustināts, un tas ir tas interesantais. Tātad, ja mēs vēlreiz gribam kaut kā sevī, es pat dzirdēju, ka vajag kaut ko atcerētos, to vajag atkārtot 20 reizes, bet 20 reizes mēs neatkārtosim, bet ja mēs vēlreiz tad mēģināt arī spēt citiem pastāstīt, kas ir šis triju likums, tad tur ir dažas lietas. Tad pirmā lieta ir, ka pastāv trīs spēki. Vai citiem vārdiem sakot, kā Buržau saka, katrs jauns sākums rodās no trim spēkiem. Šis viens, kas apgalvo, otrs, kas noviedz, un trešais, kas saskaņo. Un trešais spēks nav pirmo divu produkts, bet tas, kas iekustina tos pirmos divus kādā auglīgā mijiedarbībā, tas trešais nevis nostājās pie viena no viņiem un cīnās pret to kādu citu, bet viņš iekustina viņus kaut kādās attiecībās. Un šo triju spēku mijiedarbība rada kaut ko pilnīgi jaunu, rada šo te ceturto jaunā dimensijā. Pie tam interesanti ir, ka kas vēlreiz pasaka, ka runa ir par procesu un par plūsmu, ka šis te apgalvojums, noliegums, saskaņojums, šie trīs spēki nebūtu, nav kaut kādi fiksēti punkti, bet gan tās vairāk ir lomas. Un stic starpā tur, kur mēs runājam par trīsvienīgo Dievu, tad arī
tas vārds, kas apzīmē šīs te personas, ir vairāk varbūt nāk no viena grieķu vārda, kas apzīmē maskas, ko aktieri uzvelk teātri izrādē, ka proti tas ir kaut kas, kas mainās. Tu vari būt tas un tu vari būt cits, vai ne? Tas ir kaut kas, kas ir atkarīgs no situācijas. Un varētu pateikt tā, ka to var salīdzināt arī ar tādām lomām, kas mums ir pazīstami, proti, ka cilvēks ieņem kaut kādu, piemēram, vajātāju lomu, un tad viņš domā, ka viņš visu mūžu būs vajātājs. Bet tā problēma ir tāda, ka, ja, piemēram, tas upurs vienā brīdī viņš kļūst kāda cita vajātājs, kā mēs to zinām no varbūt citas šīs, teiksim, trīstūru, vai ne, no šī drāmas trīstūru. Līdz ar to runa nav par to, ka es vienmēr esmu vajātājs vai vienmēr esmu upurs, bet vienā kontekstā es esmu upurs, bet vienā citā kontekstā tieši tāpēc, ka es esmu upurs, es tagad kļūstu par vajātāju un es mainos šajās lomās. Tas, es domāju, tas drāmas trīstūrs arī ir viens tāds tēma, ko būtu interesanti salikt kopā ar šo te Cintijas Buržo ideju. Ja mēs skatāmies šo te triju principu, tad mēs varam teikt tā, ka ne viss, kas ir trīs, veido trīsvienību. Ne viss, kas ir trīs, veido šo triju principu. Bet tā ir vienmēr tāda trijotne, kura starpā notiek mijiedarbība. Tikai tur mēs redzam šo triju principu, jo šis triju princips ir kustība. Kamēr nav otas, nav nekādas trīsvienības. Sarkans, dzeltens, zaļš nav trijotne, nav šī trīsvienība. Tikai tad, ja tur nāk klāt ota. Tas ir svarīgi to redzēt. Un otrkārt, var teikt arī tā, ka lūk, un tāpēc, piemēram, tā, ka mēs runājam par tēvu un dēvu un svēto garu, Svētais gars ir kaut kas, kā šis trešais spēks, tas ir kaut kas nesaprotams. Tas nāk no kaut kādas citas dimensijas, tas izlajas. Tēvs un dēls, tas vēl ir mums saprotams lietas. Mēs varam iedomāties kaut kādā veidā Dievu, Jēzu pavisam labi, vai ne, viņš ir jau ar ķermeni, viņš ir jau kā cilvēks, bet lūk, gars nav redzams pēc būtības, viņš ir kaut kas tāds, kas ir tā kā ota iepretī tēvam un dēvam. Un svētais gars izraisa kādu mijiedarbību tēva, dēva un arī paša sevi svētā gara starpā, kas rada kaut ko jaunu. Un šis jaunais, kas ir jaunais, jaunais ir baznīca. Jaunais ir tā kopība, kas rodās šo trīs spēku mijiedarbībā, viņu attiecībās, viņu mīlestībā. Dzimst baznīca. Un tieši tāpēc vēlreiz mēs arī visu sākam, vai ne, dievkalpojumā ar tēvu dēvu svētā gara vārdā, jo ar to mēs atceramies, no kā mēs esam radušies. Kas ir tas pamat princips, kas valda šajā kopībā? Un teiksim, trīsvienības, dievu trīsvienības tēmai par to spēku runājot, tas ir tas mīlestības spēks, tā ir tā mīlestības iztukšošanās. Lūk, Cintija Buržo runā vēl arī kaut ko mazliet komplicētāk, viņa runā par tādu septiņu likumu, un es no sākuma nevarēju nekādīgi īsti saprast, par ko viņa tur stāst. Bet tad es piepriekš aptvēru, ka interesantā kārtā viņa runā par kaut ko līdzīgu, kā mēs runājam par šiem cilvēku apziņas vai cilvēces vai katra sabiedrības vai ticības attīstības stadijām, ka proti, teiksim, šis triju princips viņu arī var ieraudzīt kā attīstību caur noteiktām stadijām. Un to es varētu, piemēram, izsacīt tādā veidā, ka, piemēram, tāda pirmā trijotne ir grauds, zeme, un saule. Un tā rada labības stiebru. Un tā nākamā triāda, kas no tā rodas jau nākamajā
pakāpē vai nākamajā oktāvā ir tātad no labības stiebra atkal ir grauds, grauds paliek tas pats, kas tajā pirmajā stadijā vai pirmajā līmenī, bet tālāk ir kaut kam citam jānotiek, vai ne? Tad ir grauds, tad ir, nezinu, dzirnavs vai kaut kas tāds, un tad rodās milti, vai ne? Grauds un dzirnavs vēl, un skatāmies uz graudu un dzirnavām, un mēs tā kā nezinām, vai tas, kas tur būs, vai ne? Un tad rodas milti, un tas ir. Un tad tā tālākais jau ir atkal jauna stadija, kur ir milti, ūdens un uguns, un rodās maizes. Un atkal ir kaut kā trijotne, kas paceļ šo te attīstību kaut kādā jaunā pakāpē, kur atkal, piemēram, milti un ūdens ir ok, tas kaut kādā veidā mēs varam redzēt, ka tur ir kaut kāda preddarbība, predspēks, milti kaut kas ļoti sauss, vai ne, tur kakvā ķerās, vai ne, ūdens kaut kas tiešām pretējis miltiem, varētu teikt, bet kas tur putriznāk, vai ne, kā mēs to zinām, tur neēdam, vai ne, riebīga, vai ne, kaut kā tur. Un tāpēc vajag jānāk ugunim, kas ir pilnīgi kaut kas cits no cits dimensijas, tad nav nekāds sakars ne ar miltiem, ne ar ūdeni. Un no šīs te trijotnes rodās kaut kas pilnīgi jauns, kas ir maize, kas ir kaut kas tāds, ko tu pat iedomāties nevar, ka no šīm trim lietām varētu rasties šāda maize. Ir viens tāds interesants piemērs, varbūt nedaudz tāds garīgāks, nevis par maizi un miltiem. James Ellisons, tāds teologs interesants, viņš min tādu piemēru, un tā viņa piemērs, un tad es konstatēju, ka patiesībā tas, ko viņš stāst, viņš gan nerunā par trīsvienību, pavisam par citu tēmu, bet viņš apraksta tādu savu pieredzi vienā jautājumā, un tas pieprš ierauga, ka tur parādās šis triju princips, un proti viņš saka tā, nu, piemēram, ir tāds likums, ka sabatā neko nedrīkst darīt. Vecā derībā arī Jēzus laikā, vai ne, tāds likums, ka sabatā neko nedrīkst darīt, un pat, ja kāds ir iekrits akā, tad nevar viņu glābt, jo sabatā neko nevar darīt, labāk ir ļaut viņam nomirt, nekā pārkāpt šo dievu likumu. Un farizēji to argumentē, un Jēzus viņus, nu, tiksim, tas ir tā diskusija, ko mēs lasam ar evaņģēlijā. Un Jēzus ir tas, kurš protestē pret šo apgalvojumu. Viņš protestē. Un arī mēs protestē, droši vien, ja kāds mums sacīt, ka tā ir jādara. Taču mūsu protests novestu pie tā, ja mēs paliktu tikai pie mūsu protesta, ka mēs teiktu, lūk, tie cilvēki, kurus farizēji ļaunie liekuļi negrib glābt sabatā, tos mums vajag aizstāvēt. Ar tiem mums vajag kopā būt, un tad, kad nāk tie farizēji, tad mēs viņiem parādītu. Tātad, paliekot tikai pie tā protesta, pie tās opozīcijas, pret kādu apgalvojumu, mēs tikai nomainam lomas, jo var gadīties tā, ka, teiksim, kopā ar tiem, kurus tad farizēji negribēja glābt no akas, tagad mēs esam viņus izglābuši, mēs kļūstam stiprāki, iegūstam ietekmi, un mēs skatāmies tie farizēji, taču mūs joprojām tracina ar savām dīvainajām idejām, un vienā brīdī mēs kļūstam spēcīgāk par farizējiem, un sāka viņus visādīgi tur apspiest, un visādīgi viņus tur kaut kā stumut malā. Un tagad viņi savukārt sāk pret mums protestēt, jo viņi tagad ir atstumti, izdzīti no baznīcas un kaut kur protestē, un beigās rezultāts ir tāds pats kā sākumā, tikai mainījušās lomas. Un tad James Ellisons, viņš tur vien citu tēmu, bet to es tagad ne, bet viņa ideja tāda, lai problēma atrisinātos, ir vajadzīgs trešais spēks. Tikai tad, kad abas puses pārvar savu taisnīgo naidu, šīs dusmas pret liekuļiem un farizejiem, kad viņi abas puses pārvar šo destruktīvo naidu, tad abas puses var iziet no tās sistēmas, kas šo naidu producē. Un James Ellisons saka, lūk, šis trešais spēks, piemēram, šajā gadījumā starp labajiem un sliktajiem, piemēram, nezinu, jā, kaut kādiem cilvēkiem, pret kuriem citi vēršās. Tas trešais spēks ir svētais vakarēdiens.
Tad, kad šīs abas karojošās puses, kuras savstarpēji nomaina lomas, nonāk pie svētā vakarēdiena, tas kļūst par trešo spēku, kas viņus abus sāk vest pretī jaunai pasaulē, jaunai dimensijai. Jo pie vakarēdiena tu vari nonākt kopā ar farizējiem tikai tad, kad tu saproti, ka tavs protests pret farizējiem un viņu protests pret tevi kā pret to, kas pasaka, mana taisnība tagad ir labāk par jūsējo, tas ir viens un tas pats, un neko neatrisina. Un mēs nevaram pie vakarēdiena nonākt, iekams mēs paliekam šajā binārajā, kā es saku, burvju rokā, vokā. Iekams mēs joprojām maināmies starp vajātājiem un upriem, līdz pat pastardienai mēs nevaram nonākt pie vakarēdiena. Mēs, protams, tehniski varam aiziet, un mēs varam tur ēst un dzert, bet tā problēma ir tāda, ka mēs neesam nonākuši pie tās svētā vakarēdiena būtības, jo vakarēdienas tomēr ir svarīga lieta kristīgajā baznīcā, es domāju. Un Jēzus mūs ir aicinājis viņu saņemt, un man šķiet, ka runa nav tikai par tehnisku mīlestu. Tāpat kā tad, kad Jēzus aicina, ka mums ir jāiet un jākristīja visi cilvēki, tas nav tomēr runa par kaut kādu tehnisku nodarbību. Vai ne? Jo tehniski mēs varētu tiešām šo uzdevumu izpildīt visaugstākā pakāpē, ja tikai mums būtu pietiekoši daudz ūdens, un pie cilvēkiem, ja mēs kaut kā nebūtu tiktu, vai ne? Bet te ir runa par to, ka šie cilvēki mums ir jāiegremdē, ko nozīmē vārds kristīt vai baptizēo, mums ir jāiegremdē tēv dēvu svētā garu vārdā. Mums ir jākristīt tēv dēvu svētā garu vārdā, kā mēs to zinām. Tas nozīmē, ka viņus ir mums jāiegremdē tajās attiecībās, kuras rada baznīcu, tajās attiecībās, kas ir starp šiem trim. Un tas jau ir grūtāk nekā vienkārši tehniski kādu nokristīt, jo tehniski mēs varam tiešām paņemt ūdens trauku vai ne, un kādu nokristīt. Un tāpēc arī vakarēdienas ir kaut kas daudz augstāks nekā tikai viens tehnisks mīlests. Patiesībā tāpēc arī ir tāds dīvains noteikums, varbūt citiem tas liekas tāds ļoti īpatnējs. Kāpēc, piemēram, ja cilvēks nav iesvētīts, kāpēc viņš nevar saņemt pilnā mērā svēto vakarēdienu? Varētu domāt, tad kaut ko vēl izdomāsiet, kaut kāds nosacījums un prasības tev. Bet tā stāsts ir par to, ka tu vari piedalīties, tu vari saņemt svēto vakarēdienu, tikai ja tu esi nonācis līdz zināmam redzējumam, līdz zināmai ticībai. Tu sauksim to tā, līdz zināmai ticībai. Un tieši tāpēc cilvēkiem, kas iet pie vakarēdienu un saņem viņu visā pilnībā, viņiem ir jābūt iesvētītiem, kas nozīmē nevis zinošākiem par to, kas ir Dievs, bet gudrākiem. Viņu ticībai, viņu apziņai ir jāsasniedz vakarēdienu jēga. Un tāpēc arī vakarēdienas rada, kā šis trešais spēks manis pieminētajā piemērā, vakarēdienas ir tas, kurš rada baznīcu. Vakarēdienas, jā, šajā gadījumā ir tas mīlests, kurš bez kura nevar pastāvēt šī kopība, jo vakarēdienas ir šīs kopības radošais elements, radošais spēks. Tajā brīdī, kad mēs turpinām būt vakarēdienā sadalījušies frakcijās, un tad, piemēram, 10:00 pie vakarēdienu nāk farizei, un 12:00 pie vakarēdienu nāk labie vai kaut kā tā, tad ir reāla problēma, jo stāsts ir par to, ka tas nav, tas ir viss kaut kas cits, bet tas pēc būtības tad vairs nav vakarēdienas. Jo vakarēdienas ir tad, kad mirst es un tu, un dzimst, tā teikt, tas lielais mēs. Dzimst kaut kas tāds, kas mums pašiem par sevi ir nesasniedzams, ko mēs paši nevaram radīt. Un ejot pie vakarēdienu, turpinot šo, mēs nepārtraukti arī sevī ievaižam šo trešo spēku, jo mēs nepārtraukti, ja vien ļoti, teiksim, viltīgi neizvēlamies kompāniju, ar kur mēs nākam pie altāru, jo arī tā var darīt, vai ne, ka tā nostāties maliņā un pastīties, ar kuriem es kopā tur pieiešu. Bet, ja mēs vienkārši ejam pie vakarēdienu un mēs nepārtraukt, esam kopā ar tiem, par kuriem mēs varbūt domājam, ka viņi ir farizēji, un ar tiem, par kuriem mēs domājam, ka viņi varbūt ir lielāk grēcinieki nekā mēs, vakarēdienā mēs nepārtraukti nonākam pie tās apjaudas, ka mēs piederam vienai
kopībai, vienai kopībai. Un tāpēc tas ir tas, jā, šajā piemērā tas ir tas trešais spēks, kas rada šo jauno kopību. Tur trīsvienība parādās tieši tiksim, mūsu savstarpējās attiecībās, kā draudzē, kā baznīcas kopībā un vakarēdienā. Vai, piemēram, mēs arī varam ņemt piemēru Jēzus krusta nāve un lieldienas, proti Jēzus pasludinājums par Dieva valstību ir tas, kas ir, tas ir tas apgalvojums, tas pozitīvais apgalvojums, un tam pretī nostājās apsūdzība un viņam piespriestais nāves sots. Un tas, kas būtu loģiski, ja, piemēram, es kaut ko apgalvoju, man par to grib notiesāt vai man sāk vajāt, tas loģiskais būtu, piemēram, cīnīšanās pretī vai taisnošanās vai bēgšana, tas ir kaut kas dabisks, bet Jēzus izvēlās kādu trešo variantu, viņš atdod sevi, viņš ļauj sevi sist krustā. Un tāpēc arī runa ir pa lieldienu noslēpumu, ka tas kaut kādā ļoti misteriozā veidā piepeši atklāja Dievu valstību, Dievu būtību, un Dievu valstību kļūst caur augšām celšanos un krusta nāvi redzama. Un šī te sevi sadošana piepeši rada kaut ko pilnīgi jaunu, kam mums pat ir ļoti grūti varbūt atrast pareizos vārdus. Un starp citu, varam sacīt piemēram apustulis Pāvils šo, kā mēs tagad teikt, šo trešo spēku, šo trešo spēku, Viņš pa viņu runā tad, ka viņš saka, piemēram, tādus vārdus, ka Dieva muļķība ir gudrāka par cilvēku gudrību. Ne, tas ir kaut kas, tas ir tā, ka tas dzeltenais un sarkanais teikt, nu, kas ir ot? Tas pilnīgi muļķība, ne, tas vispār nekas nav. Un, piemēram, ko Pāvils saka, ka vēstījums par krustu ir muļķība tiem, kas iet pazušanā, bet tiem, kas tiek izglābti, tas ir Dieva spēks. Vai, ka Dievs novēma tos, kas tic, glābt ar muļķīgu sludināšanu. Vūk, no šīs binārās sistēmas raugoties, tas trešais spēks ir ģeķība un muļķība. Tas ir kaut kas, ko nesaprot tas veselais saprāts. Un, bet tieši tas trešais spēks, kā jau mēs te runājām, viņš rada to, kas pārspēja visu iepriekšējo, visu šo te mums pazīstamo dimensiju. Tas ir varbūt tas galvenais varbūt, kas... Vēl viens piemērs, piemēram, ja jūs lasiet grāmatu patiesās gudrības Jēzus, tad tur ir tāds ļoti skaists Sintīs Buržo, viņa runā par vienu o Henrija stāstu. Ziniet, tur tāds stāsts ir par diviem jauniešiem, kas ļoti ir iemīlējušies, un viņi ir arī nabadzīgi ļoti, un Ziemassvētkos viņi izdomā dāvināt viens otram kaut ko, bet nav naudas, par ko to nopirkt. Un tad meitene nogriež matus un tos pārdod un nopērk pulksteņu ķēdi puisim, bet puis izrādās pa to laiku pārdod pulksteni un nopērk ķemmi, vai meitene varētu ķemēt savus skaistos matus. Un tad viņa Ziemassvētkos satiekās un konstēja, ka viņi nu, taisni ir otram uzdāvinājuši to, ko tam vairs nevajag. Vai ne? Un Sintī Buržo saka, lūk, šeit arī parādās šis trīs princips, ka pirmais tas spēks ir mīlestība, un tas, kas stāv mīlestībai pretī, kas neļauj mīlestībai dot otram to, ko es gribu, ir tā nabadzība, nav naudas. Un tas trešais spēks ir griba atteikties no kaut kā sava, kas ir neloģiski, jo ja cilvēki ir nabadzīgi, tad pats muļķīgākais būtu, ka viņi kaut ko atteiktos, jo tad, kad cilvēks ir nabadzīgs, tad viņam ir jākrāj, un viņam ir jāpāc, ko viņš var savākt. Bet šeit ir pavisam kaut kas cits. Viņi rīkojās neloģiski un būtībā muļķīgi. Viņi atsakās no kaut kā, kas ir, lai otru iepriecinātu. Un tas rada, ko tas rada? Tas rada tādu pilnīgu apjukumu un mulsumu no vienas pustajā Ziemassvētu vakarā. Bet tas piepeši rada mīlestības nākamo oktāvu. Jo tā mīlestība, ko viņi viens otrā redzēja un sajūta pirms tam, kad tas viss bija noticis, bija viena līmeņa mīlestība. Un piepeši viņi nonāk pilnīgi jaunā pakāpē, jaunā mīlestības dimensijā, jaunā, kā teikt, oktāvā. Un tas ir, piemēram, viens piemērs, par kuru Sintī Buržo arī raksta. Lūk, tas ir...
Nu, es pat domāju, ka kas vēl tāds būtisks, nu, vēl vienkārši varbūt, jā, es domāju, tas būtu arī tas galvenais, ko es jums gribēju pastāstīt par šo triju principu, un es ceru, ka jums ir radies, jūs varat mēģināt arī saredzēt kaut kādos procesos vēl šo triju principu, bet tātad tā galvenā doma ir tāda, ka trīsvienība ir izpausme kristietībā kādam visu esību cauraudošam principam, kas kalpo tam, lai pasaule ietu pretī savai pilnībai. Varēs, teiksim tā, jo, kā mēs zinām, runa ir par to, ka pasaule ir kustība, pasaule ir attīstība, mēs ejam pretī, kā to varbūt kādreiz pilnīgi nepareizi sakam pasaules galam, bet mēs ejam pretī nevis galam, bet mēs ejam pretī brīdim, kad pasaule būs sasniegusi savu pilnību, ka viņi būs sasniegusi savu galamērķi, savu telos. Un trīsvienība ir tas visu caurojošais princips, kas nodrošina šo pasaules visas cilvēces, arī katra cilvēka atsevišķi augšanu, veidošanos, radīšanu uz priekšu iepretī mērķim. Un tieši tāpēc trīsvienība kļūst par galveno doktrīnu, galveno mācību kristietībā, ka šīs pasaules, tas dzinējs spēks, visas būtības pamats ir Kristus. Kā Pauls Tilvīks saka, lūk, mīlestība ir visas būtības pamats. Un to mēs redzam Kristu. Un tieši viņā, un tad varbūt, teiksim, tajā, kas ir starp tēvu, dēlu un svēto garu, mēs ieraugam piepieši to, ka mīlestība ir daudz vairāk nekā kaut kādas emocijas un jūtas, bet viņa ir tas enerģijas avots vai tas visu caurodošais princips, kas rada trīsvienību, kas pastāv trīsvienībā. Un trīsvienība ir visas radības matrice, tās būtība ir dot un saņemt, un tas ir kaut kas, kas princips ir, viņš ir visur klātesošs, viņš ir tā teikt visur gaisā, viņš ir, un tā man liekas ir tā lielā cerība zīme, arī varbūt tad, kad mūsu dzīves vai mūsu laikmets, vai par ko mēs esam pēdējās svētdienās runājuši, tie mūsu arī notikumi apkārt mums, to skatu mums aptumšo, bet tas trīsvienīgais princips, viņu neviens nevar izdzēst, vai ne? Neviens nevar viņam neko izdarīt. Viņš ir iekšā tajā procesā, kas ir šajā pasaulē jau kopš tās radīšanas. Un tāpēc, nu jā, tāpēc ir svarīgi par trīsvienību runāt un domāt nevis tikai kaut kā abstrakt un matemātiski, ka trīs ir viens un viens ir trīs. Tas būtu apmēram tāpat kā par mīlestību censēt runāt matemātiski, bet ka trīsvienību, jā, viņai var pietuvoties tikai, ja tu pats esi kaut mazliet iegramdēts šajā te trīsvienīgā dieva mīlestībā, trīsvienīgā dieva pieredzē. Un kā, piemēram, Richards Rohrs, viņš saka, ka, lūk, trīsvienību nevar saprast, tu var tikai nostāties zem šīs trīsvienības, kā zem ūdenskrituma, un mēģināt sajust tā plūsu. Un faktiski bez šīs idejas par trīsvienīgo dievu, par šo te mīlestības plūsumu, kas ir viņā un kas no viņa rada pasauli, visas pārējās idejas par dievu ir absurds, jo nekas nevar būt dievs, ja viņš nav trīsvienīgs, ja viņā nav šī te mīlestības deja. Šīs mīlestības attiecības. Lūk, un varbūt arī tā pavisam noslēdzot vēl vien tā doma, kas šīm tēmām domājot radās, ka ja tad, kad mēs par trīsvienību domājam, aicinājums ir neskatīties uz trīsvienību caur tiem punktiem, it kā tur būtu kaut kādi trīs punkti, trīs objekti, tēvs, dēls, svētais gars, bet gan raudzīties uz to, kas atrodas starp šiem objektiem, starp šīm personām, starp šiem punktiem. Varbūt tas ir kaut kāda metode, kā mēs varam raudzīties uz dzīvi.
Jo, man liekas, mēs bieži vien raugāmies uz dzīvi, kā mēs skatāmies uz objektiem. Mēs redzam kaut kāds notikums, mēs kaut kāds cilvēks redzam, ar mums tur kaut kas notika, mēs tur saslimām, tad bija tas un tas. Un mums šausmīgi piesaistīja objekti, un tad mēs mēģinām tos objektus saprast un viņus interpretēt, un ko, kā tie objekti viens par to ir attiecās. Bet varbūt daudz svarīgāk ir raudzīties uz to enerģiju, kas, jā, kas plūst no vienu objektu uz otru. Kas tos objektus satur kopā? Kas ir tas, kas varbūt to dzīvi satur kopā? Un tas varbūt mums ļautu arī vieglāk akceptēt ne tikai to labo, bet arī to ļauno un sarežģīto, kas dzīvēs notiek, jo tie brīdī, kad mēs vairs nefokusējamies uz objektiem, bet mēs jautājam, ko šis objekts, ko šis mans dzīves notikums, ko viņš izraisīja, kas bija tā enerģija, kur viņš man aizveda, kas bija tas ceļš, labi viņš man aizveda tur uz kaut kādu citu objektu, vai ne, es saslim, bet es tur nonācu, bet arī tas nav tas būtiskais jautājums, kas ir tās līnijas un plūsums starp mūsu katra dzīves kaut kādiem notikumiem, cilvēkiem, objektiem, Un tas man šķiet, jā, ir, ka, kas vienmēr atkal jāatcerās, ka Jēzus sevi sauc par šo ceļu, par durvīm, par gaismu, un visa šīs lietas nav objekti. Gaisma, durvis, augšām celšanās, dzīvība, ceļš, tie visi ir kaut kas, kas raksturo procesu, kas raksturo ceļu, kas raksturo kaut kādu. Kustība, dinamismu, virzību, durvis. Es nedomāju, ka viņš teica, ka viņš ir tās durvis, vai ne, tas gabals. Vai ne? Bet kas ir durvis? Tas ir telpa, caur kur es ienāku un izēju. Tur ir kustība. Un tas ir kaut kas, kas man liekas, mums vienmēr ir jāatcerās. Un, nu tā. Tik daudz. Ļoti sarežģīti ir konspektēt kaut kādu grāmatu, bet vai arī es varbūt diezgan haotiski runāju, bet man pašam likās, ka vienā brīdī es uztvēru to ideju, ko Sintī Buržoti te stāstīja un par ko viņa raksta. Un katrā ziņā vismaz man tas rada kaut kādas atbildes, un tas man dod, zinām, tādu jaunu izjūtu par to, ne tikai varbūt tīri teoloģiski, kas ir trīsvienība, bet tas arī kaut kā ļoti praktiski man palīdz, Jo, kad es varu domāt par to, ko baznīca dar un ko mēs daram, kā baznīcas locekļi un kā mācītājs un tā, es piepieši redzu, ka, ja mēs daram kaut ko trīsvienīgā Dieva vārdā, un es domāju, visu, ko mēs daram šajā vārdā, pat ja mēs to tā nepasakam un šo formulu nesākam, tas kaut ko pasaka par to, kā tam ir jānotiek, kādam saturam tur ir jābūt, un kas varbūt ir tā jēga, kāpēc mēs kaut ko darām, vai ne? Ka arī var teikt tā, arī baznīca un pasauli, baznīca un tas, ko mēs redzam sev apkārt, tā arī kaut kāda viena. Pirmais spēks un otrais spēks, tas ir kaut kas, kas bieži vien mums vienkārši stāv viens otram pretī, vai ne? Mums te kaut kā, nu, tās pasaules ir jānodrošinās, viņi nāk te mums pārāk iekšā, kā mēs to bieži sakam. Bet varbūt ir vajadzīgs kāds trešais spēks, kura varbūt mēs jau tā kā manam kādu nosaukumu, varbūt ne, kas patiesībā paceļ visu pasauli kaut kādā pilnīgi jaunā ceļā. Un tas ir viens no jautājumiem, kas ir, piemēram, tas baznīcas misija, baznīcas uzdevums šajā pasaulē. Un tieši tas trīsvienīgais princips, triju princips var palīdzēt mums to saprast. Tik daudz. Labi, es lieku punktu. Jums kādu jautājumu, tad es varu atbildēt. Vai varbūt arī nevaru atbildēt, to es nezinu, gribu no jautājumu. Droši. Kādi jautājumi jums radās? Vai jūs sagaidat, ka tas pilnīgi garām? Tā noteikti nevar būt. Piekrītat vai nepiekrīt? Varētu tā būt? Varētu tā būt?
Tas, nu kas tad tas? Tā nevar. Kas jums likās tāds, varbūt, kas izraisīja kaut kādu tādu jautājumus vai tādu neticību, vai teiksim, ka tas varbūt, man kādreiz liekās ir dažas vietas, kas ir tik ļoti vienkāršas, vai ne, ka tev liekās kaut kas ir izdomāts, un ka bija kaut kas tāds, kas jums raisīja, jā, lūdzu. Jā. Kur tā ir, jā. Jā. Nu, vispār, tur ir kaut kas tajā, ko tu saki. Jo, faktiski, nu, to jau var redzēt kaut kādā arī tādā mazākā modelībā, ne? Nu, neņemsim visu pasauli, paņemsim kaut kādu pasaules reģionu, piemēram, un mēs redzam to, ka tik ilgi, kamēr, nu, tur ir tikai divi spēki, kas netiek uz kaut kādu trešā saskaņu, pie kaut kādas saskaņošanas, pie kaut kādas... Jo tā problēma jau nav tajā, tas atrisinājums jau nerodās, ka tas viens spēks uzver to otru spēku. Jo kā viens teologs saka, ka, nu, jebkurš, ka, teiksim, ja vispār ir sācies cīniņš, tad uzvarētājs nebūs neviens. Ne? Tad abi būs zaudētāji. Tu, principā, tas risinājums var rasties tikai tad, ja kaut kādā veidā piepieši, kā tad no pusēm ieraugat to trešo spēku. Un tur es tev varu pilnīgi piekrist, kā, un tāpēc arī varbūt ir sacīts, ka mēs jau neviens arī nezinām šo pasaules, jā, kad nāks Dieva valstība, ne? To neviens nezin. Jo tas ir atkarīgs no cilvēka. Tas ir atkarīgs no tā, vai cilvēks izraujās no šīs, kā mēs tā ļoti moderni sakām, no šīs binārās sistēmas, un vai viņš ierauk to trešo, kas rada kaut ko jaunu, jo tikai tas trešais var radīt kaut ko jaunu. Ja tu paliec pie tiem diviem, tad tev var būt ilūzija. Kaut kāda šķietam, nu, tu tur uzvar, un tev liekas tagad, jā. Bet tas var būt tikai ilūzija un var būt ļoti īsti. Jā, tā ir tā doma. Jā, tā ir tā doma, ka tam ir jābūt kaut kam radikāli atšķirīgam. Piemēram, Jēzus dzīvē, es teiktu tā, ka pastāv kaut kāds priekšstats par Dievu, pastāv kaut kāds priekšstats par Dievu. Un Es vienkārši domāju, kas ir tā triāda, kur Jēzus parādās, kā šis trešais spēks. Jā, nu, tas varētu tā būt, ka, piemēram, ir kaut kāda ordinārā, pieņemsim, Jēzus laika teoloģija, priekšstats par Dievu, tad ir Jēzus pasludinājums, kas, kā es teicu, viņš nostājās pretī, viņš rada, lūk, te mums ir viens pilnīgi cits, viens radikāli cits priekšstats, bet no tā, ka viņi sadurās, vēl nekāds risinājums nerodās, jo vienkārši tad uzvar spēcīgākais, un nu labi, ja Jēzus pusē būtu, viņš dabūtu armiju, piemēram, Poncija Pilvāta, romiešu reģionu, varbūt viņam labāk izdotos, bet tas nav tas stāsts, vai ne? Tāpēc, nu labi, tas beidzās tā, ka Jēzus piesit krustā, bet tieši tas, ko es teicu, ka tas, ko viņš izvēlās, šī sevi sadošana, Tātad tas paceļ visu lietu pilnīgi jaunā dimensijā. Mēs, piemēram, mēs sakām augšām celšanās, vai ne? Tikpat labi mēs varam sacīt, tur jaunā dimensija mēs redzam tie uzņemšanā debesīs, vai ne? Ka Jēzus tad piepilda visu, kas ir, un viņš vairs nav tikai cilvēks. Nu, piemēram, jā, arī tā, tieši tā, arī viņa paša personība, viņa paša personība ar to piepieši, izaug, kā mēs to varam teikt, viņi izaug kaut kādā pilnīgi mums neaizniedzamā dimensijā. Mēs arī, līdz šim brīdim, mēs nevaram tādā,
zinātniskā kaut kādā veidā pastāstīt, kas ir augšāmceltais Kristus. Jo tas ir cilvēks jaunā dimensijā, varētu teikt tā. Tas ir cilvēks, kurš ir augšāmcelts, kura dzīve, kurš nav vienkārši uzvarējis nāvu, un nāvas vairs nav, nekaujies esam atpakaļ, vai ne? Bet tas ir kaut kas pilnīgi jauns, jauna pakāpa, vai ne? Un tas ir tas, kam nenāk šis trešais tā pasauli, jā, viņi iet pretī kaut kādai bezjēga cīņai. Un tajā nozīmē, protams, ka var tā būt, vai ne? Ka vienā brīdī, ja viss ir aklu iepretī kaut kādai trešai iespējai un kulvi, nu, mēs neviens nevaram arī Nu, tas nav atkarīgs, tas ir atkarīgs tikai no cilvēka. Un tāpēc varbūt ir tas, nu, teiksim, tas varbūt tas baznīcas uzdevums ir vienmēr atgādināt pasaulē par šo trīsvienīgo Dievu, par šo trešo spēku nepieciešamību. Es domāju, ka tieši tas varbūt ir baznīcas galvenais uzdevums. Mēs to esam bieži vien izteikuši tā, ka viņai būtu ļoti jānostājās pēc visāda veida vardarbību, un tas viss tā pareizi arī ir. Bet varbūt daudz vairāk par to, ka nevis viņi saka, lūk, dariet tā vai dariet citādi, ir vienmēr jāatgādina, ka tas trešais spēks vispār, ka tas ir varbūt baznīcas vienīgā vispār telpa, kur vai vienīgā kaut kāda, es nezinu, kā to nosaukt, kaut kāda kopība vai kaut kāda, jā, kur vienkārši. Un tas ir tas, ko, piemēram, daudz saka, ka lūk, tad tieši reliģija, baznīca, kristietība ir, pasaules attīstības tas galvenais dzinējspēks. Un tas šķiet daudziem ļoti dīvains izteikums, jo cilvēki bieži vien domā punīgi pretēji, vai ne? Bet tad, kad mēs saredzam to principu, kas to baznīca caurauši, tad mēs redzam, ka tas ir viņas aicinājums. Un tas, ka kādreiz tas tā nenotiek, un kādreiz varbūt notiek uz pretējas lietas, tas varbūt drīzāk jautājums, ko baznīca pat tā, ka nav pamanījusi un ko viņa pat nav. Līdz galvām sapratos un ka viņi pat līdz galvām nav varējusi sekot. Tā. Jā. Tad beigsim uz šīs optimistiskās notes. Nosēksim ar lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par mūsu dzīvi, par visu, ko mēs drīkstam pieredzēt, par visiem tiem veidiem, kā mēs varam kļūt ne tikai zinošāk, bet arī gudrāk, caur visu to, kas ar mums notiek. Un palīdz mums redzēt, ka tieši tie brīži dara mūs par Tev tuvākiem, par Tavā gudrībā daudz vairāk sakņotākiem cilvēkiem tie brīži, kuros mēs esam samanījuši, ka ir radies kaut kas, kas neesam mēs paši. Tie brīži, kas mūsu dzīvēs nav bijuši viegli, tie brīži, kur mēs esam sastapušies ar dažādām iekšējām ārējām cīņām. Lai mums redzēt, kungs, ka Tava klātbūtne, Tava trīsvienīgā klātbūtne mūs ir vadījusi un mūs ir piepildījusi. Un mēs Tev lūdzam, kungs, ka mēs varam būt vērīgi iepretī Tavai vadībai un ceļam arī uz priekšu. Mēs lūdzam, kungs, dod, ka arī mēs katrs savā dzīvē varam arvien iziet no tā, kur esam, arvien atstāt to, kur esam pārāk iesakņojušies un esam pārāk ar to identificējušies. Arvien redzēt, kungs, ka Tu esi tas, kurš ved mūsu uz priekšu. Tu vienmēr esi mākoņos, uguns stabā. Tu vienmēr esi mums priekšā un Tu liec mums Tev sekot. Kungs, Tavai žēlstībai mēs katrs nododam sevi. Tavi ceļi ir neizdibināmi. Tavs ceļš, Tavs avots mūsos ir lielāks, nekā mēs to spējam atvērt. Ļauj mums, kungs, iepratītam vienmēr atvērt savu dzīvi, vienmēr uzticēties, ka Tu mūs vadi. Tu mūs vadi pretī, kam skaistākam, kam lielākam, nekā tas, ko redzam šobrīd. Un ļauj mums, ka Tava trīsvienība mums to māca. Ļauj mums arī būt iekšā tajā, kā Tu dzīvo, kā Tu redzi šo pasauli, kā Tu viņu uzticies, kā Tu viņu svētī, kā Tu viņu mīli.
Jā, kungs, mums arī būt tajā plūdumā, tajā plūsmā, tajā, kas esi tu pats mūsos. To mēs gribam tev lūgt, kungs, šajā vakarā. Svētī mūsu draudzi, ļauj mums saprast mūsu uzdevumus un mūsu aicinājumus. Un ka mēs arī katrs varam savā dzīvē ne tikai to vienkārši nodzīvot kaut kā līdz galam, bet savā dzīvē būt vērīgi tam, ko tu mums liec darīt, uz ko tu mūs aicini. To mēs tev lūdzam caur tavu dēlu, Jēzu Kristu, tā kā viņš mums to ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visuvarenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Paldies jums. Paldies jums. Paldies jums. Paldies jums. Paldies jums. Paldies jums.